Ventspilī vizītē bija ieradušies delegācija no Ķīnas. Pudongas jaunā rajona, kas Šanhajā ir viens no nozīmīgākajiem uzņēmējdarbības centriem, šī nav pirmā viesošanās mūsu pilsētā. Pirmais sadarbības memorands Ventspilī ar Pudongu tika parakstīts 2016. Gadā. Tas paredzēja attīstīt ekonomikas, tirzniecības, pētniecības darbības un kultūras jomas. Šoreiz vizītes mērķis bija parakstīt jaunu saprašanās memorandu tieši sadarbībā izglītības jomā. Viesošanās laikā Ventspilī Ķīnas delegācija tikās ar Ventspils brīvostas pārstāvjiem un pilsētas domas vadību. Mēs soli pa solim viens otru labāk saprotam un esam tuvāki un mēs zinām, ka Minskā ir liels atspēriena punkts Ķīnas attīstībai Eiropā. Un no Minskas vairs nav tālu līdz Ventspilī un uz šo te nelielo solīti Šanhaja Ventspils mēs arī ceram nākotnē. Mums ir 1000 hektāru brīvas zemes loģistikais centriem, kādām komplektācijas vietām arī ražošanai, un mums ir infrastruktūra veidot tā, lai varētu uzbūvēt jaunu ziemeļostu. Vienīgajos, ko mēs varam cerēt, ir ķīnieši. Svinīgā memoranda parakstīšanas ceremonija notika Livonijas ordeņa pilī. Saprašanās memoranda parakstīja Pudongas jaunā rajona valdības vispārējā birēja direktora vietnieks Bins Čens un Ventspils domas izpildu direktora pirmā vietniece Rita Ozoliņa. 对，因为当初跟文是结为那个友好城市的时候，也是从这个方面。Sākotnēji interesi par Latviju bija saistībā ar valsts geogrāfisko stāvokli. Mums ir reklamēta pati Latvijas valsts, kā arī pilsētas Rīga un Ventspils kā labas atrašanās vietas ostām. Mums osta ir ļoti nozīmīga, tādēļ esam arī ieinteresēti. Vēlamies attīstīt ne tikai jauno sadarbību izglītības jomā, bet arī tranzītā. Čens Bins uzsvēra, ka Ventspils augstskolā arī bija iespēja apgūt ķīniešu valodu. Līdz ar to ir redzams, ka Ventspils pilsētā ir interese par viņu valodu un kultūru. Tādēļ viens no memorandā iekļautajiem punktiem ir turpināt izglītot par ķīniešu kultūru un mācīt ķīniešu valodu tiem, kuriem tas interesē. Ķīnas valsts loma pasaules ekonomikā ir nenovērtējama, un sadarboties dažādās sfērās ar šo valsti vēlas daudzi partneri. Tieši tādēļ Ķīnas delegācijas vizīte Ventspilī ir tik nozīmīga mūsu pilsētai.